pīles. Tepat ap stūrīti tūmā. Bings baro pīlītes priecīgās. Kāpēc tas nelido prom, Flop? Jo piemineklis nemaz nekustas. It nemaz. Barosim pīlītes. Jā! Pak, pīlīte! Pak, pīlīte! Pak! Kur pīlītes? Es zinu, Bing, dotām ēst. Mazu kriksīti mazam knābītim. Bing, skat, re, kur viena. Kur? Tur. Kur? Es neredzu. Pīlīt. Kur gan tās ir? Nekusties. It nemaz. Bing. Nekusties. It nemaz. Pīlīte! Bing? Flop, kāpēc pīlīte nepalt pie manis? Ja tu skāļi trokšņo, Bing. Viņai bail, ka tu... Veicināšana un bļaušana biedē mazu pīļuku kā es. Labi, mēģināsim vēl. Un šoreiz esi klus. Un nekusties. It nemaz. Un kuš. Jā. Skatu sulu. Visas pīles sulai. Paņem barību. Tikai mazu kriksīti. Nu jau pietiks. Lūdziņiem, te būs vēl mazliet. Ņemiet tos. Ņem. Tā ir garšo. Iedots vēl paņemāt? Jā, vēl mazlietiņ. Un šoreiz atceries. Nekusties un kuš. Vai die. Ei, tā nevar. Atceries, Bing. Nekusties un kuš. Labi, iedošu tai vēl mazliet. Varbūt netik daudz. Nu. Nu jau būs par daudz. Bet tai garšo. Skat, Flop, tām viss garšo. Ei! Tas ir viss, Bing. Esi visu izbēris. Sulā ir vēl. Sulā, iedosi man barību. Skat, man ir liela pīle. Bing, tā nav pīle, bet gan zos. Tā visa noāda, Flop. Tā ir. Zos domā, ka ēdamais ir viņai vien. Rīma zos. Ej prom. Flop! Pop. Prom ir. Man nepatika tā zoda.
skatos, tā bija skaļa un veicinājās. Tā ir? Un aizbiedēja pīlītes. Vai visas? Nekusties! Nāc, pīlīt! Tikai mazu kriksīti! Nekusties! Man kut! Man prieks par tevi, mazulīt! Atā, pīlīt! Sveiki! Mēs bijām barot pīlītes, bet visas tika sulai. Flaps lika nekustēties un būt klusam. Pīlītes nākšot pie manis ar, bet tad nāca lielā zos un teica, un es nobijos. Flaps un lielā zos aizlaidās. Ja būsi klus un nekustēsies, pīlītes atnāks. Pak, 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 pak. Pīlītes barojam. Bingam tas patīk. Un kutina. Kluči. Tepat ap stūrīti, tuvumā. Bingam top tornis istabā. Ko tu celsi, Bing? Torni. Tik augstu kā es? Tik augstu kā tu? Tad tev vajadzēs vairāk kluču. Sveiks, Flop! Sveika, Koko! Sveiks, Čārlī! Man somā ir jauni flomīši ar spīdumiņiem, un man ir visādas krāsas. Man īpaši patīk lilā. Gribi parādīšu? O, kas tas, Bing? Man ir kluči. O, es tos atceros! Kādreiz tie bija manējie? Varu paņemt? Bet man to kluci vajag manam turnim. Vai kluču nepietiks jums abiem? Āre, Čebing! Tavam turnim! Paldies, Flop! Es taisīšu varavīksni un sākšu ar smukāko lilā krāsiņu. Tā ir mana mīļotākā. Turnis ir gandrīz augstāks par tevi, Flop! Vai tas ir gandrīz tik garš kā es? Vēl nav. Tev vajag vēl klučus. Tāda indigo. Smuko lilā indigo, zilo zaļo dzeltēno, krāsiņas tā kārtojas, barvīgznītē saliekās. Lūk! Ujujujuj! Tavs tornis sāk līgoties. Tagad ir tik garš kā es. Gandrīz, Bing. Zilā, zaļā, dzeltenā. Neapēto, Čārlī. Kluču seļ, nevis sēd nost. Kukū, vēl nav sarkanā kārta. Sārcārtais ir manas varvīgsnītes beigās. Vēl trūkst oranžās krāsas. Sauriet oranž sārcārto, varvīgsnītē ielīgo. Krāsiņas tā kārtojas, varvīgsnītē nolaižās. Sārts, oranž, dzeltens, zaļš, zils, indigo, lilā. Un kā tagad? Vēl vienu klucīti un tornis būs tik garš kā tubīņa. Vēl vienu klucīti. Vēl tikai sārts sārtais. Vai, kur palicis sārts sārtais? Tas ir pie Čārlija. Nekušā to Čārlī! Pīkstis. Atdod Čārlī. Še, tu vari ņemt pīksti. Man sārcārtais vajadzīgs varavīksnei. Bet man torņa pabeigšanai. Viņš neados, kulcīte, nekad neados, ja vien viņu nesasmīdināsi. Skat, skat, Čārlī! Krāsiņas tā kārtojās, varvīksnītē nolaižās. Tu viņu smīdini, Čārlī! Nē,
Čārlijam patīk spēlēt kukū spēli, taču, ja gribi atgūt klucīti, mums viņš patiešām jāsasmīdina. Es zinu, ir kaut kas, kas Čārlī vienmēr sasmīdina. Skat, Čārlī! Čārlī, skat! Vup, vup, vup! Vaidie! Oh, mans tornis! Tas vēl nebija gatavs! Tas bija gandrīz tik garš kā es, bet tu nogāzi. Bet mums izdevās! Mēs atdabūjām kucīti, un mana varvīgsne gatava! Oh. Hei, tu sagāzi manu torni! Tu sajauc manu varvīgsni! Tagad man tā jāliek no jauna! Es domāju, ka mēs ar klucīšiem spēlējamies, nevis strīdamies. Es taisīju varavīksni! Jā, kas par to? Es taisīju torni! Tā gan! Kamdēļ mums neuztaisīt abus? Bet mēs nevaram uztaisīt varavīksni un torni, Flop! Mums nepietiks kluču! Esi pārliecināts? Uzcelsim jaunu torni, visi kopā! O, mēs varam celt varavīksnes torni! Laba doma, Koko! Redzi, Bing, lilā jāliek te! Indigo kopā šeit. Tavs klucītis nākamais, Bing. Tas nav mans tornis, Flop. Vēl nav. Tagad zilā, kā varavīksne. Es zinu, tagad zaļā. Un te dzeltenā? Dzeltenā. Oranžā? Oranžā. Vēl? Viens klucītis. Un sarkanā. Kāda skaista varavīksne. Skat, sarkanā, oranžā, dzeltenā, zaļā, zilā, indigo un lilā. Skat, Flop, tornis ir tik garš kā es. Mālacis, mazulīt, cik skaists varavīksnes tornis. O-o! Čārlīs prasa sarkanā klucīti. Nāc, Čārlī, nogāžam vēl vienreiz. Jā, ceļam no jauna un vēl! Sveiki, es uzcēlu torni, gan drīz tik garu kā es. Tas bija augsts. Tad, Koko to nogāza un es biju dusmīgs. Tāpēc es izjaucu Koko varavīksni. Un tad dusmojas Koko. Tad mēs kopā uzcēlām varavīksnes torni un kopā to nogāzām. Bija jautri. Man patika mans tornis, bet jautrāk taisīt varavīksnes torņus ar Koko. Spēlēties kopā? Bingam tas patīk. Paspēlēsimies vēl! Šūpoles. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bingam kārojas šūpošanās. Šūpoles! Nāc, Flop! Ātrāk, Flop! Nāku! Šūpoles! Šūpoles! Ne jau tas, Flop! Šīs te? Labi. Turies cieši. Jā. Gatavs? Gatavs! Augstāk! Šūpoles! Ātrāk, Pedži! Gandrīz galā, Pando! Sveiks, Pando! Sveiki! Sveiks. Sveika, Pedži! Sveiks, Flop! Sveiks, Bing! Palaid, Bing! Mana kārta, ašā! Tu vari šūpoties šajās, Pando! Lindo par zemu! Gribu lielajās! Tūliņ būs tava kārta. Bing! Skaitīsim līdz 10. Tad palaidīsim Pando. Labi! Jā, skaitīsim līdz 10. Jā!
viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi. Bings gandrīz beidzis, Pando. Tad būs tava kārta. Deviņi. Desmit. Jā! Labi. Tagad Pando kārta. Kad viņš aizskaitīs līdz desmit, būs tava kārta. Jā, līdz desmit. Labi! Malā! Tev jāskaita, Pando! Skaiti, Pando! Viens! Jā! Kad teiksi desmit, būs mana kārta! Labi! Viens! Divi! Trīs! Četri! Ātrāk, Pando! Tu skaiti par lānu! Skatu uz mani! Jā! Tu nemaz neskaiti! Kāds skaitlis būs nākamais? Viens! Ak, Flop! Viņš skaita nepareizi! Divi! Kamēr Pando skaita, mēs varētu padarīt ko citu. Labi! Trīs! Četri! Pieci! Esi pabeidzis? Jā! Aiziet, Flop! Tagad mana kārta! Raudzīsim, vai Pando beidzis! Pando! Ir mana kārta! Deviņi! Deviņi! Deviņi jau bija, Pando! Nu, Binga kārta! Deviņi? Un pēc deviņi? Deviņi ar pusi! Desmit! Saki desmit! Bing! Uzmanies! Bing! Bing! Ak, nē! Piedod, Bing! Flop! Pēdiņām nesāp? Jā! Kājiņām arī? Jā! Cēlīšiem? Jā! Rociņām? Jā! Dupsim labi! Jā! Un tavs pleciņš? Vai tam viss labi? Jā. Nu, jau ir labāk. Negribēju tev trāpīt. Nespēju apturēt. Nabadziņš, kam skrēji šūpolēm priekšā? Bija mana kārta. Gribēju apturēt Pando. Bija tava kārta, Bing. Šūpolēm vajag laiku, lai apstātos. Jā. Skrienot priekšā, Pando neapturēsi. Bet nu, Pando beidzis šūpoties. Atkal tava kārta. Varu šūpot? Labi. Man patīk šīs maziņās šūpoles. Jā! Šūpojos. Pando arī gribēja. Tātad skaitīja līdz desmit un viņu palaidu. Pando skaitīja nepareizi un es dusmojos. Es gribēju Pando apturēt, bet tad šūpolis man iesita. Bum! Bija sāpīta, bet ne Pando dēļ. Tad atkal bija mana kārta un Pando mani ušūpoja. Ļoti augstu! Paķa ir tava kārta. Nedrīkst skriet priekšā šūpolēm. Šūpoles? Bingam tās patīk. Tagad tu? Atā, atā! Tepat ap stūrīti, tuvumā. Ko Bings uzgājis namiņā? Hehe!
kas ir uz flomīšiem, Flop. Tu atradi balonu. Muļķīti, Flop. Tas taču nav balons. Tie ir lieli. Jā, bet vispirms mazi. To vajadzēs, lai tas kļūst lielāks. Flop, man nesanāk. Labi. Pa, tas vēl jāaisien. Un prom ir. Kur tas palika, Flop? Hmm? Balons! Uztaisīsi lielu un iedosi man? Protams. Paga, uzsiešu mezglu un tas paliks liels. Viņš saka sveiks. Varbūt uzzīmē sejiņu. Tup, tup. Vai, cik skaists smaidiņš. Sveiks. Sveiks, balon. Viņš runā ar mani. Maigi, Bing, tas var... Plukš. Bet balonam patīk. Plukš, plukš. Ai! Plukš, plukš, plukš. Plukš, plukš. Maigi, Bing, atceries, tas var... Pukš! Hop! Hop! Vai es arī varu? Balons jāsit. Hop! Maigi! Hop! Jāsit maigi! Hop! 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 Aha! Hop! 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 Oh! Hop! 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 Skaties, Flop! Maigi, Bing! Tas var... Plukš! Kur mans balons? Varbūt tam nepatika spērieni, Bing. Nāc šur, balon! Es vairs nespārdīšos. Sveiks, balon! Re, Flop! Man ir liels dupsis! Jā, gan! Tas balonam nepatīk, Bing. Tam patīk gan. Bing! Tev viss labi, Bing? Vai, cik skaļi. Kur balons? Lecot augšā lejā, balons sasprāga. Lūk. Nav balons. Hmm. Vari atkal uztaisīt lielu. Nesenāks, Bing. Tas sasprāga. Atdod to man. Nekas nesenāks, Bing. Tas sasprāga. Kad baloni sasprāgst, lai kā mēģinātu. Tos vairs nevar piepūst. Varu viņu paturēt. Jā. Izdomāsim, kur to varam ielikt. Kur to neaizmirsīsi. Tā, kastē. Laba doma, mazulīt. Nocelsim tavu kasti. Nebaidies, balon. Var dzīvot tā, kastē. Te nu būs. Skaties, cik man tu teikušas tā. Mans malnais auto. Tas pazaudēja visus riteņus. Tā, auto. Lieciņā uzvalkamais salāts. Tas arī neuzvalkas. Tā, salāt. Un tā, mana pingvīna pilspalva ar krāsiņām. Tu jau vairs nav krāsiņu. Tā, pilspalviņ. Balons šeit būs drošībā. Es varēšu viņu redzēt, kad gribēšu. Tā ir? Tā, balon. Tā, balon.
Zīmēsim balonu, lai atcerētos, kāds viņš bija pirms paukšs. Jā, es uzzīmēšu šeit. Atceries seju? Cik viņam skaists smaidiņš. Skat, Flop, te ir auto, leciņa salāts un pildspalva un nu arī balons. Ko viņš tur dara? Tas lido augšā, augšā un prom! Esi gatavs nolikt kastīti, Bing? Jā. Mālacis maziņais. Es atradu balonu. Flops to uzpūta lielu. Balons prata daudz spēles. Es lēcu plukš, plukš. Viņam tas nepatika. Un viņš plukš. Kad sasprākst baloni, tie ir pa galām. Pat ja mēģini tos uzpūst, balons tagad dzīvo atā-tā kastītē. Ja salauz ko īpašu, liec to atā-tā kastītē. Tas būs drošībā, un tu nekad to neaizmirsīsi. Atā-tā kastīte, Bingam tā patīk. Atā-tā. Salūtiņš. Tepat ap stūrīti, tuvumā. Bings gaida, kad būs uguņošana. Es vienu redzu! Es redzu raķeti! Kur? Parādīsi, Bing? Tur! Nekāda lielā tā raķete nav. Tāpēc, ka tā ir lidmašīna. Tā ir! Tā ir lidmašīna! Vēl raķešu nav, Bing? Es tālošu super skaļu sprākstošu raķeti! Super skaļi! Nebaidies, Flop! Izejam laukā, Flop! Tur var būt pārāk skaļš, Bing! Sulla un Amma! Sveiks, Bing! Te es! Sveika, Sulla! Sveiks, Bing! Te es! Sveika, Sulla! Ko? Sveiks, Bing! Sula tevi nedzird. Skat, Bing, austiņas man padara visu klusu. Visu? Atskaitot Sulu? Kāpēc gribi, lai visi ir klusu, Sula? Ko? Kāpēc gribi, lai visi ir klusu? Ko? Pasaki, kāpēc tev austiņas, Sula? Man nepatīk skaļš salūtiņš, Bing. Austiņas to apklusina. Re? Klusu. Skaļi. Klusu. Skaļi. Klusu. Skaļi. Man patīk šīs. Tas manējās, Bing. Salūtiņš! Skat, Bing, tā varētu būt super sprākst raķete. Kur, kur? Tur, skat, virs kokiem. Es to neredzu. Iesim laukā, Flop. Nevar vaļā durvis, Bing. Ielaidīs skarumu. Bet es gribu redzēt raķetes. Nē, Bing, par baisu. Man nav bail. Tev taču nav austiņu. Nē! Jā! Nē! Skaļie nerātņi, nu man vajag austiņas. Iesim laukā! Es palikšu iekšā klusumā. Labā doma, Sula. Palikšu ar tevi. Labi, iesim! Ha! Vuš! Tas gan bija skaļi! Viss labi, Bing? Jā. Hei, man patīk tā. Uh!
visu cauri, Flop? Pagaidīsim, Bing. Varbūt izšausies vēl? Skat! Oh, Bing! Bing! Kas vainas, Bing? Bija liels blīkšķis. Bingam vajag klusumu. Par skaļu. Nabadziņš. Apturi tās, Flop. To gan nevarēšu, Bing. Bet varbūt varam tās klusināt? Vislabi, Bing. Te iekšā viss ir klus. Mazajam vajag austiņas, Sula. Rekord lido liela. Ņemsim šos. Ausis. Viss palicis klus. Bing, cimdiņi palīdz? Ko? O, jā. Austiņu cimdi līdz. Nudien. Au. Bing, skat. Bing. Ko? Viss labi, Bing. Iesim, Bing. Tā ir super raķete, bet nav par skaļu. Prieks par tevi, mazais. Sveiki, es gribēju redzēt super skaļas sprāgs raķetes. Sula lika austiņas, jo baidījās blīkšķu. Es nebijos un izgāju ārā. Bet tad super skaļa raķeta šāva blīkšķ. Tas bija pārāk skaļi un es nobijos. Flops uztaisīja man austiņu cimdus. Blīkšķus nevar apturēt, bet tos var apklusināt. Salūtiņš! Bingu joprojām priecē viņš. Bet tikai tad, ja ir klus.